Esiet sveicināti uz kuģīšu Balta Kaza, kuru varat atrast starp Skrīveriem un Jaunjelgavu iestātnēs. Šis kuģītis nebūtu tapis, ja nebūtu mēs uzrakstījuši un iesnieguši aizkraukas partnerībā projektu, kuru apstiprināja, un pateicoties kura apstiprināšanai, mēs arī šo kuģīti spējām izveidot, uzbūvēt, radīt un arī visu šo piedāvājumu, kas mums ir arī ūdens turismu centru. Mēs izveidojām pateicoties šim te Eiropas Savienības atbalstam un sadarbībai ar aizkraukas partnerību. Un tālūk, jūs atrodaties uz Baltas Kazas, kuri jau 5. Gadu kursē šurpu turpu, gan šādi, gan tādi. Mēs esam jau apguvuši visu šo teritoriju starp Hesiem, no Aizkraukas līdz Ķeguma Hesam, un mēs gan pārvadājam cilvēkus pāri, kuru ātrākais mēs varam minūtē un 40 sekundēs izdarīt, bet mēs arī pārvadājam cilvēkus uz dendroloģisko parku vai arī uz Aizkraukas pilskalnu un, protams, arī vedam atpakaļ viņus pēc tam. Bez tam arī šis būs brauciens ar kuģīti, būs piedzīvojums, jo mēs varam piestāt krastā. Mums ir ļoti elegants kuģi būvētājs, uzbūvēja kuģīti, kuram iegrima tikai 30 cm. Mēs varam piebraukt pie krasta, paņemt cilvēku, protams, ja tur nav akmeņu, un braukt. Mēs varam izbaudīt arī vētru, jo kuģīts ir ļoti stabils, un viņi mūs nebaida.